Re, viss ēters ir te! 7. Pasaules diktātu latviešu valodā, kas vienlaikus Latvijā un citviet pasaulē norisinājās tiešsaistes formātā, šodien rakstījuši vairāk nekā 2500 cilvēku no 47 valstīm. Iespēja rakstīt diktātu tika nodrošināta arī nedzirdīgiem un vājdzirdīgiem cilvēkiem, lai ik viens varētu novērtēt zināšanas latviešu valodas pareizrakstībā. Vairāk stāst Madara Līcīte. Iegādājies gurķus, devos tālāk un drīz vien pamanīju arī garo dīļu saišķi. 307 vārdu garo diktātu ar virsrakstu mazsālīto gurķu blūzs īpašiem nolūkam radīt dzejnieks Aivars Eipurs. To Rīgā gaismas pilī diktēja Valmieras drāmas teātra aktieris Mārtiņš Meijers. Tāpat ķiploku. Tāpat ķiploku. Diktāta autors ir pārliecināts, ka viņa radītais uzdevums grūtības nesagādāšot. Ja man būtu otrais iespēja, es varbūt būtu veidojis drusku sarežģītāk. Man nebija tāda uzstādījuma izdarīt to tik veikli, lai pieļautu daudzas kļūdas. Diktāta rakstīšana aizņem vien aptuveni 40 minūtes, taču tā organizēšana sākas vismaz pusgadu iepriekš. Visvairāk kļūdi gadu tiek pieļauts divdabju teicienos, kuriem rakstītāji neredz sākumu. Tāpat nepamanot palīgteikuma beigas, ja palīgteikums atrodas teikuma vidū, bet visgrūtāk esot ar tiešo runu. Mēs esam vairāk labotāji, bet man nav bijis diktāts bez nevienas kļūdas. Man ir bijis diktāts ar vienu kļūdu, bet bez nevienas nav. Idejas tāda pamatbūtība ir katram brīvprātīgi dot iespēju sev pārbaudīt, bet šeit tikpat būtisks ir arī sabiedrības integrācijas jautājums, jo mēs iesaistām cilvēkus ne tikai Latvijā, bet visā plašajā pasaulē. Rēnis Gusaris diktāta rakstīšanā piedalās jau 4. Reizi un saka, ka viss atkarīgs no diktāta teksta. Vienu reizi viņš diktātu uzrakstīja bez nevienas pašas kļūdas. Latviešu valodā sanāk ļoti reti rakstīt, darba valoda ir angļu valoda, un šī ir tā retā reize, kad sanāca kaut ko rakstīt latviski. Labas valodas zināšanas ir arī panākuma atslēga. Arī šogad diktātā atzīmes netika liktas, taču tiek norādītas ortogrāfijas un interpunkcijas kļūdas un to skaits. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.